Ķekavas novadā daļa skolēnu sporta nodarbības spiest aizvadīt skolas koridoros vai foajē. Pēc vairāku gadu vilcināšanās novads beidzot sācis rīkoties, lai pēc pāris gadiem taptu jauna daudzfunkcionāla sporta halle, kas varētu izmaksāt līdz 3 miljoniem eiro. Tikmēr vietējā saviedrība pieprasa arī ledus halli pašvaldībā. Un plašāk Diāna Abotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Ķekavas vidusskolā no 1. Līdz 12. Klasē mācās aptuveni 1500 skolēni. Telpu trūkumu sporta nodarbībām Ķekavas vidusskola risina kā nu māk. Mums vienlaicīgi sporta stundas notiek vismaz divām, trijām un ārā četrām klasēm vienlaicīgi. Un līdz ar to sporta zāle, kura ir pie vidusskolas vecās ēkas, nespēja nodrošināt skolēniem sporta stundu norisi. Tā kā zālē notiek sporta stundas sākumskolas klasēm, tad vecāko klašu skolēni sporto šajā fojē otrā stāvā arī. Tur galda tenisa nodarbības notiek. Tiek izmantotas arī citas iespējas, kā piemēram netālu esošais Ķekavas sporta klubs un sākums skolas ēkas infrastruktūra. Arī bērnu vecāki teica, ka bērniem sporta stundās ir par šauru, un jauna sporta hāla ir akūti vajadzīga. Cik mēs esam daudz šeit Ķekavas novadā bērni, un gan mazie bērni, gan lielie bērni. Es domāju, ka lielajiem noteikti atsevišķi. Domāju, ka būtu nepieciešami, jo man šķiet, ka krietni pamazs tas. Jaunas sporta hāles būvniecība Ķekavas vidusskolas skolēniem bija ierakstīta pašvaldības attīstības plānā jau pirms vairākiem gadiem. Beidzot šogad spērti soļi, lai nākamo divu gadu laikā varētu šo hali uzcelt. Šobrīd redzot gan faktisko vidusskolēnu pieaugumu un kopīgo trūkumu tieši telpu sporta veidiem īpaši ziemā, domē pieņem lēmumu, tātad šogad šo jautājumu sākt risināt. Ir izsludināts iepirkums, pavisam drīz mēs uzzināsim cenu. Jau augustā doma plāno iesniegt visus nepieciešamos dokumentus aizņēmuma saņemšanai pašvaldību aizņēmumu un galvojumu kontrolas un pāraudzības padomē. Tie ir sākot ar 2,5-3 miljoni par šo sporta hāli, kurā ir divi sporta laukumi. Basketbolam, volejbolam, mini futbolam, florbolam, garderobe. Treneru telpa, inventāru telpa, viss tas minimālais, kas nepieciešams, lai novadītu kvalitatīvu izglītības programmu sportā. Kamēr tiek gaidīts izglītības un zinātnes ministrijas atzinums, paralēli novada sporta aktīvisti, jau vietnē Mana balss LV vāc parakstus arī par ledus halles būvniecību. Šobrīd Ķekavas novadā ir divi āra hokeja laukumi, viens pie vidusskolas, bet otrs Baldonē. Šogad taps arī trešais Baložos. Slēgta tipa hokeja halle līdz šim investīciju attīstības plānos nav bijusi. Deputāti varētu atbalstīt, taču ar konkrēta termiņa ielikšanu, kad šāda halle būtu realizēta. Būtu šobrīd grūti prognozēt. Domē norāda, prioritāte pat laban ir topošā sporta hāle skolēniem, bērnu dārzu rindu mazināšana un ceļu infrastruktūras sakārtošana. Diāna Abotiņa, Miguss Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.